Šodien parādīšu brīnišķīgu uzkodu rīsu papīrā ietītas garneles ar dārzenīšiem. Būs nepieciešams rīsu papīrs, Rimīt privāto preču zīme, Ika, ļoti labs. Mums būs vajadzīgs pus garais gurķis, puse baltā redīsa, viens čili, garneles atlaidinātas, šeit ir 200 grami, un tad kādas salātus, man šeit ir spināti, un vienkārši saucamiem kressalāti, visi sādi krāsainie. Paņemiet kādas garšas gribiet. Tā, un pasniegsim kopā ar sweet chili mērķi, ļoti vienkārši. Tā, pirmais, kas jādara, ņemiet bļodu, kas ir izmērā lielāka par šo lāksni. Ieliet augstu ūdeni, augstu ūdeni uz bļodu. Nolieciet šeit un variet jau ielikt divas lapiņas. Viņas izmirks aptuveni, es nezinu, kādās pusotrā, divās minūtēs. To laiku varam sagriezt visas dārzenīšas un sajaukt jau tādā bļodiņā visu. Pus gurķis un redīs. Ja mums ir šāds brīnums, tad vienkārši tas būs ātri. Saskujiet tādās garās strēmelītēs. Gurķi, tāpat tā garā strēmelē. Paņemam čili. Tāpēc es vienkārši ņemšu pusīti, jo nav pilna porcija vienkārši. Šādā veidā un sakapāšu. Ok, mums viss sastāvdaļas gatavs, garneles ir atlaidinātas. Garneles atlaidināt, vislabāk ir ielieciet uz nakti ledusskapī vienkārši. Aiziet rīsu papīrs, kad ir izmircis. Parādīšu šeit. Šis ir vēl ciets, redziet? Apakšējais ir izmircis. Labi. Izdariet šādi. No sākuma noticiniet to lieko mitrumu. Vai nu lieciet uz galdu, vai lieciet pat tām uz dēlīšu. Tāds ļumīgs diezgan ir. Kārtīgi izkārtojam. Šādā veidā. Tas sajūtas ir diezgan interesants. Un tad liekam. Mums ir redīzes baltais. Mums ir gurķis. Nedaudz čili. Garnās. Spināta lapu, kādu citu zaļumu. Vienkārši ieliekam tātai. Nevajag pārāk piepildīt visu pilnu, tad vienkārši nevarēsiet salocīt. Nu un aizlokam no sākuma vienu pusi un otru pusi. Un tad tas svarīgākais ir pirmais rulējums, kā saka, pārliekam pāri šādā veidā. Un tagad cieši velkot visu pie sevis. Pēc iespējas ciešāk sarulēt, jo tā mīkliņa, viņa, kad tas ūdens sāk pazust, iztvaikot viņā salips. Galvenais svarīgi, lai es cieši visu sarulēt šādā veidā. Un šādas mēs taisam, saucamos, spring roļus, spinātus. Pildiet ar ko vien vēlties. Varētu likt šeit arī zīvi. Nu, piemēram, kādu zīvi. Lasi. Foreli. Rimīs, starp citu, ir visdažādākās zivs, un es zinu, kad ir zem privāto preču zīmēm, ir arī zivs, kas ir karpa, karpas filē, karpas steiks. Tu arī varētu kaut vai nu uzcept, notvaicēt, vai vienkārši ar citronu iemarinēt, tādos kā sashimi, un pildīt vienkārši šeit šos pingruļos. Ok. Šeit vēl jāpagaida vienu minūtu, un tā arī turpinām, līdz viss ir gatavs. Pievienosim mērci un uzkoda. Gatav! Manuprāt, lai pagatavot garšīgu ēdienu receptēm, dažreiz nav jābūt sarežģītām, un šis ir pierādījums tam. Laba apetīti, noteikti pamēģiniet!